sezonas pēdējā spēle Skonto stadionā. Ap 100 skatītāji, un tas ir daudz, ja runājam par Skonto klubu. Bet ja par tā spēlētājiem un to, kāda viņiem bijusi šī sezona, tad, protams, tas ir nepelnīti maz. Šo sezonu Futbola federācija un Virslīga bija iecerējusi kā jaunas dzīves sākumu. Tiek ieviesti stingrāki licencēšanas noteikumi, kuru galvenais uzdevums – veicināt godīgu spēli un klubu ilgtermiņa domāšanu. Taču daudziem pārmaiņas nāk pārāk strauji. Vispirms licencēšanas komisija sezonai nepielaiž Skonto un Daugavpils Daugavu. Jāsaprot, ka Futbola federācija nav viendabīgs organisms, un tur tāpat ir daudz interešu sadursmes. Ir vecijai, ir jaunijai, ir modernijai, ir nemodernijai. Revolucionārā situācija Futbola federācijā, jauns sporta direktors, un no tāda sajūta, ka beidzot ledus ir lūzis un ejam pareizā virzienā. Divas dienas pirms sezonas sākuma apelācija komisija tomēr ļauj sezonu sākt visām 10 komandām. Sezonas gaitā apelācija komisijas lēmumus futbolam vairāk kārt sit zem jostas vietas. Taču tās vadītājs notur samatā līdz pat rudenim. Skonto visu sezonu mokās finansu agonijā. Futbolisti cīnās, taču vadzis lūst tieši dienā, kad TV6 plānojusi spēles translāciju no Liepājas. Skonto neierodas uz spēli. Par līdzīgu precedentu parūpējis tāds savdabīgs veidojums kā futbola klubs Jūrmala. Apelācija komisijas bijušais priekšsēdis joprojām ir pārliecināts, ka viņu lēmumi bijuši argumentēti un kopumā futbolam labvēlīgi. No vienas puses prasībām ir jābūt izpildītām. Ja tāda prasība ir, tad tai prasībai jābūt izpildītai, bet viņas nav izpildāmas. Pati dzīves pieeja šos jautājumus pārskatīt un sakārtot atbilstoši tā, lai nebūtu kaut kāda tāda gigantomānija, ka mēs šeit uzzīmēm, ka mums ir futbols tā kā futbola lielvalstī, arī prasības tādas, un bez tam paši to nevaram izpildīt. Kroni sezonai uzliek nevis Ventspils futbolista laukumā, bet gan disciplināru lietu komisija. Kad Skonto punkti tiek atņemti otrreiz, apelācija komisijas vadītājs ir atbrīvots un sots netiek mīkstināts. Pamatoti, taču intriga cīņā par čempionu titulu tiek izdzēsta pie rakstāmgalda. Pēdējais piliens – vairāku Daugavpils Daugavas futbolistu un jau 2009. Gadā no Latvijas futbola uz mūžu diskvalificētā Oļega Gavrīlova arests jau ir prieka vēsts. Taču atzīstim, ka Daugavpils Daugavas totalizātors stāsts ir pārāk garš un Latvijas futbolu apkaunojošs. Un ja ne UEFA iejaukšanās, tad nesik ilgi mēs apelētu pie pierādījumu trūkuma un roviem likumdošanā. Šāds nacionālais čempionāts mums nav vajadzīgs. Bet vai labākam esam gatavi?